Dinamo ir no rietumgrupas vienīgā komanda, kas pēdējos 5 gados nereiz nav spēlējuši. Nu, ja netiek arī 6. reizi iekšā, nu, tad, kā saka soļotāji, nu, tad ejam no distances. Jo mēs arī varam par priekšnoteikumiem runāt. Pirmkārt, Girtam Ankipanam 3. sezona. Jā, nu jābūt ir jau zinošam un visu ārā jāspļauj. Jā. Otra lieta, kas ir ļoti simpātiska šobrīd, Girts tā kā Angļu klubos, ja, viņš arī ir menedžers. Tas nozīmē, tu atbildi par sastāvu, ko tu vāc, bet tu zini, ko tu gribi. Jo tev priekš sevis vāc. Priekš sevis vāc, tieši tā. Jā. Jo atceries, bijuši laiki ir Dinamo, ka menedžers gandrīz vai saka, nu kā, nu, ja trenerim tur neveicās ar vadīšanu, nu, tad nu, lai viņš žaudē vēl kādu spēli. Ja. Te jau nebūs tā. Nu jā, nē. Tāda gadījuma ir bijis, ir dzirdēts, ka, nu, ir dzirdēts pat, kad ģenerāla menedžers gandrīz ir paņēmis kādu sliktāku, lai iegrieztu trenerim. Nu, tie tādi stāsti. Jā. Otra lieta – komplektācija. Jā. Jo Ankipans ir gudrs šajā ziņā, vērotājs, un tas, ko arī saka pēc pirmās spēles Karsums, ja, par to torpēdo skūderas hokeju, ja, tas nozīmē, tev vajag izpildītājs, lai izpildītu šādu agresīvo skriešanu, vai ne? Nu jā, un nu, beidzot, viņš, teiksim, nu, nevar būt manu sapni realizējis, bet tu pirms vairākiem gadiem runāji par to agresīvo forčekinu. Jā. Nu, tas gluži nav tas, bet nu, katrā ziņā simpātisks hokejs, kurā mūsējie, saprot, viņi vienmēr tiek. Viņi pirmie pie ripsniek ļoti bieži. Un tas jau ir, nu, un it kā mēs sakam, nu, tur nerealizēja vai realizācija, bet vairākumi ir. Un kurā brīdī ir vairākumi? Tad, kad tu uzspied to savu spēli pretiniekam. Nē. Viņš netiek līdzi. Ļoti labi viņi tiek pie ripas. Un, nu, labi, pārbaudes spēles varbūt neskaitās, bet ļoti labi arī piespēles dalīja. Jā. Un, nu, es arī skatos, ka Ulstrems, piemēram, nu, tas ir tāds ļoti interesants kadrs, varbūt, ka viņš ir jaunais Linus Vidēls. Bet, nu, skatīsimies, viņš diezgan traumatisks puik, diemžēl. Nu, labi. Pārspļodāmies. Priešrocība arī tajā, ka Rīgai pret pārējām komandām nu, mums pussastāvs leģionāri. Cik ti nevar novākt pussastāvu ar leģionāriem, turklāt tu vāc jau nu, teiksim, uz konkrētu pozīciju. Pirmās divas maiņas būtībā, kas veido spēli, tu pragmatiski var izveidot no māla, kas tev ir par rokai. Jā, nu, tieši tā. Un, nu, piemēram, pirmajā spēlē bija arī redzams, ka nu, kaut arī Benam Maršalam varbūt vēl neiet tā kā Metju Majonem, bet nu, uz viņu baigo akcentu liek, un viņam ļauj spēlēt un dod spēlēt. Un, nu, viņš arī pie abiem goliem klāt bija kad iemet. Mm-hmm. Pārbaudes spēļu čempioni, it kā nu, Rīgas Namo sakarā to tagad saka. Pārbaudes spēles neko vēl par komandas spēku nepasaka, bet tomēr pasaka gan, jo pirms sezonas ir tu savāc faktiski pusi sastāv no jauna, nu, ir tomēr jāiespēlējās kādā brīdī. Jā, un nu, faktiski ir ļoti labi ir tas, ka nav tā kā pirms dažiem gadiem bija, ka es nezinu, kurš viens amerikāņu aizsargs ieradās faktiski nu, dažas dienas pirms čempionāta. Viņi ir izmet, atceries. Viņi izmet. Un ir vienmēr ir bijis, ja šie nosacīti ziemeļamerikāņi ierodās vēlu, tad nekas nav parasti. Jā. Mm-hmm. Un šogad visi ir sākuši laikā.